Mēs vienlaicīgi ar starptautiskā aizdevuma programmas noslēgumu esam atgriezušies pie ekonomiskās izaugsmes, un šī gada ekonomikas pieaugums ir apmēram 5%. Būtu slikti, ja mūsu prātos un apziņās iemājotu pārliecība, ka mēs neesam spējīgi paši tikt galā ar savām problēmām, ja vien kāds cits mums nestāv blakus un pastāvīgi neuzrauga. Aizdevuma programma paredzēja, ka jāveic ļoti daudz reformas. Valsts pārvaldē, daudz struktūrālas reformas, par kurām mēs noteikti daudzus gadus jau runājām, bet neuzsākām. Šīs programmas laikā mēs uzsākām. Tikai paliek jautājums, vai mēs tiešām to visu tā kvalitatīvi izveidojām un vai šīs reformas esam īstenoši. Es domāju, ka mēs neesam nemaz puses ceļu nogājuši. Es ļoti ceru, ka arī Latvijas politiķi ir kaut ko mācījušies no šīs krīzes un tomēr budžeta veidošanai pieejas krietni atbildīgāk nekā tas ir bijis iepriekš. Pats svarīgākais ir tik tiešām, kā es minēju, lai nākamās paaudzes atcerētos, ka valsts budžetam piefiksēta valūtas kursa mazā atvērtā ekonomikā ir jābūt sabalansētām. Budžets un vēlreiz budžets ir pats izšķirošākais instruments šādās te valstīs, un mēs to redzam gan Igaunijā, gan Lietuvā. Un ja valsts mācēs sabalansēt savu budžetu, tad investoru uzticība, ekonomikas izaugsme, darba vietas, nodokļi, viss pildīsies, viss attīstīsies un cilvēki dzīvos labāk.